Pagājušajā naktī valsts un pašvaldības policija turpināja strādāt pastiprinātā režīmā, uzraugot kārtību pie padomi pieminekļiem un vietās, kur tie reiz bijuši. Māsu pulcēšanās naktī nenotika, bet bija vairāki incidenti. Un visvairāk izmeklēšanas procesu sākti par militārās agresijas un kara noziegumu slavinošu simbolu izmantošanu publiskā vietā. Vairāk ziņo Dāvids Freidenfelds. Vakar daudz devās nolikt ziedus Rīgas brāļu kapos. Vakar stundās gan apkārtējā teritorijā varēja manīt vien policistus. Pie katras ieejas katrā stūrī bija vismaz viena vai divas ekipāžas. Līdzīgi izskatījās īsi pirms 11. Naktī arī uzvaras parka apkārtnē. Katram garām gājējam uzmanību pievērsa vismaz 4 policisti. Vairākas ekipāžas bija arī blakus esošajā sakuras dārzā. Bedri, kur reiz bija okupeklis, garām gājēji vien apskatīja un nobildēja. Daži tomēr gan bija gatavi sarunai ar mums un policistiem. Saproti, mans un tavs tēvs cīnījās par manu un tavu nākotni, lai mēs te varētu stāvēt un runāt. Tie nav cilvēki, suņi. Un kas ir suns? Suns ir sabaka. Nu jā, bet policija ir suns vai kas ir suns? Protams. Kāpēc jūs tā domājat? Tāpēc, ka viņiem pasaka un viņi uzreiz. Pēc brīža gan policisti aicināja Juri savu viedokli klāstīt ekipāžas busiņā. Pēc aptuveni 15 minūtēm viņu atbrīvoja. Cik noprotams, bija jāraksta paskaidrojums un administratīvais sots netika piemērots. Ja es kādreiz vēl te parādīšos, tad mēs ar tevi kopā brauksim. Aiziesim pie viņiem parunāsim. Aiziesim? Gribi? Vakar pilsētā vairākkārt notika arī uguņošana. Mēs paši redzējām, ka policija rēģēja uzreiz un steidzas petaržu virzienā. Ar vainīgo sodīšanu gan vakarnakt gājas grūti, saka policijā. Es to nereaģētu, un arī noķert personas ir mazliet izaicinoši. Katrā pagalmā mēs policijas, diemžēl, nevaram nolikt, bet mēs vakar reaģējām. Centāmies ir bija arī aizturētas personas un ir arī uzsākta vairāk administratīvā pārkāpuma procesa. Kopumā vakar sākti gandrīz 100 administratīvo pārkāpumu procesi un 4 krimināla procesi. 2 krimināla procesi sākti Daugavpilī un 2 Rīgā. Viens no tiem par Latvijas valsts karoga dedzināšanu. Dāvids Frenenfelds, Latvijas televīzija.